Man ir tāds stress, ka es paņēmu līdzi lapas, es skatījos, ka citi neņem. Bet es nedaudz iemetīšu acī, ja es kaut ko varēšu saredzēt, bet man ir tik liels prieks šeit būt un redzēt jūs visus šeit, un paldies, ka jūs esat gatavs uzklausīt mani. Es gribētu sākt jums ar jautājumu. Vai jūs kādreiz esat ceļojušas domās un domājušas, kā būtu, ja kaut kas nebūtu noticis, ja nebūtu kāda cilvēka teiktais? Kāds notikums, kaut kas, ko jūs esat dzirdējušas, kā tas būtu mainījis jūsu dzīvi? Vai jūs šodien būtu šeit, šajā hallē? Vai varbūt jūs būtu pavisam kaut kur citur, un jums būtu pavisam cita dzīve? Es par to esmu daudz domājusi, un man šķiet, ka mēs visi dzīvojam tādā kā tauriņa efektā. Kopš Eirovīzijas gan tauriņš ir guvis citu nozīmi Latvijā, bet es to runu jau mēģināju atcerēt pirms Dona. Bet par tauriņa efektu runājot, daudz mēdz teikt, ka tas ir arī viens no tādiem hausa teorijas pamatiem, kur tādi mazi notikumi mēdz ietekmēt lielo bildi. Un sākumā to izmantoja laikziņās, vēlāk zinātnieki, un es domāju, ka šobrīd arī mēs diezgan labi apzināmies, cik maziem notikumiem ir liela nozīme mūsu dzīvē. Un par to visu domājot, es šodien gribētu runāt par to, kā mēs katrs varam būt ceļš kādam citam, un kā mēs katrs patiesību sakot ne tikai varam būt, bet kā mēs katrs esam ceļš kādam citam. Un savu stāstu es sākšu ar atgriešanos skolas laikā, pusauģu gados precīzāk. Tajā laikā es biju diezgan dumpinieciski, un man patika alternatīvā mūzika. Starp citu, šis ir mirklis, kad es gribu pateikt paldies Klāsam Vāveram, žurnālistam, kurš rakstīja lieliskus rakstus par mūziku, un zināmā mērā es domāju, ka viņš tiešā vai netiešā veidā ietekmēja manu mūzikas izpratni, kāda tā ir vēl dzīvoja, kāda tā dzīvo vēl joprojām. Bet tajā laikā man patika viss, kas ir smags. Smagā mūzika, viss iespējamais, kas nāk te līdzi. Es staigāju saplēstās džinsās, tās arī batikoju, ādas jakās. Jūs varat iedomāties grunge mūzikas tādu kā patronu cēsīs. Lūk, tāda bija tā mana dzīve. Un šajā dzīves periodā es arī krāsoju matus, un es krāsoju matus, gribēju zaļus. Es nokrāsoju ar briljantu zaļo, un tā es klīdu pa cēsīm, un kādu dienu es devos uz skolu. Un ejot uz skolu, es skatos, ka tur stāv čaļi, un viņi ir vecāki par mani, un es domāju, daudzas arī šeit sievietes zina, kā iet skolas laikā garām vecākiem puišiem, kur tu zini, kur noteikti izteiks komentārus, un es ar vienu aci jau redzu, ka tie noteikti nav tie puiši, kur arī klausās to pašu mūziku, ko es. Es zinu tos puišus, un es zinu, ka viņi, kā mēs mēdzām, tajā laikā klausās desu. Līdz ar to es eju, un protams, ka tajā mirklī, kad es eju, un man tās kājas ņimst vēl vairāk tajā savā tēlā iekšā, kad tajā laikā mēs visi tajā mūzikā šādi staigājām, bet tad es vēl vairāk sagumu. Un tad es dzirdu tos komentārus, kas ir vienkārši traki par to, kā es izskatos, kas es esmu un cik tiešām nožēlojami es esmu. Ar to vēl nepietika. Nākamajā mirklī pret mani tika raidīti akmeņi. Lai es dabūnu kārtīgi par to, kas es esmu. Es sāku skriet un muku no viņiem, par laimi es aizmuku un izvairījos, un pēc tam pat stāstīju draugiem, un tas šķita, tas tāds normāls stāsts, kas tam laikam piederās, kā tu esi mucis no tiem čaļiem. Bet tā stāsta doma bija tāda, ka es to stāstīju arī meitenēm, kas man bija tuvas, un viena no šīm meitenēm bija draudzene bandas varonim. Un tajā brīdī, kad es viņu to stāstīju, viņa klusēja, un tā viņa neko nepateica. Ko man tas ir mācījis dzīvē? Man ir mācījis neklusēt, kad es redzu netaisnības, kas mums notiek apkārt, vai kad kādiem citiem tiek darīts pāri. Un tajā laikā ārkārtīgi bieži es saskāros ar to, ka man pārsvarā pieaugušie teica, no tāda cilvēkā tu dzīvē nekas neizaugs. Kā tu izskaties, sakopies, saņemies, tu izskaties briesmīgi. Šādi normāls cilvēks neizskatās. Un tagad, kad es jums to stāstu, man ir tāda tā kā eho, es atceros tādu bildi, kur tādi cilvēki ar tādām galvām man nāk šādi virsū un saka, cik es ārkārtīgi slikta esmu un ka šis ceļš, kuru es eju, nav absolūti pareizs. Un man skan galvā tās intonācijas un tās sejas redz joprojām kā tādi kraukļi man metās virsū. Protams, vai es nākamajā dienā nopirku svārciņus zem celīšu un sāku klausīties normālu mūziku? Protams, ka nē, tas neko nemainīja, bet tas ārkārtīgi tajā mirklī sāpēja. Bet atgriežoties pie mūzikas, tad nākamais stāsts ir tāds, ka es devos uz savu skolu, kas bija patiesībā sakot burvīga skola, un šajā skolā es arī stāstīju mūzikas stundā kādu stāstu priekšā, un skolotāji saka, hei, Kristīna, tev ir laba balss radio. Un tajā mirklī es vispār
pirmoreiz dzīvē iedomājos radio, jo līdz tam mirklim es nebiju domājusi par savu balsi vispār. Es vispār nezināju, ka man ir balss. Un tajā mirklī man to pateica skolotāji. Pēc pāris dienām mēs ar draudzeni stāvējām pie radio, metām kapeiku, iet vai neiet. Kapeika teica neiet, mēs, protams, iegājām. Un tāda domājot par to visu ķēdi un tādi daudz un dažādi notikumi mani aizved atkal tālāk dzīvē. Un tā es nonācu arī līdz televīzijai, un šodien es esmu šeit. Un es arī uz šejienu domājot, un es domāju, ja nu tiešām skolotāja nebūtu pateikusi to teikumu, es varbūt nekad nebūtu iedomājusies, ka es varētu arī iet patiešām uz radio, saņemt drosmi un doties. Tā kā viens teikums iespējams ietekmēja to, ka es esmu šajā dienā šeit. Bet pēc pieredzētā radio un vēl citiem stāstiem es devos uz Rīgu un sāku studēt. Un tad bija vēl kāds stāsts. Un tas jau bija universitātē, kur arī man bija priekšā jālasa teksts, un ko es arī darīju. Nolasīju šo tekstu, un tad pasniedzēja sacīja: Kristīne, tu varētu strādāt ziņās, bet tev ir jānomet 10 kilogrami. Toreiz man bija 19 gadu, un tas bija tāds, laikam, pirmais mirklis, kad es kaut kā līdz galam padomāju, kā es izskatos, manas aprises. Es biju nedaudz apaļāk kā tagad, bet es atceros to mirkli, kad man tāda spilgta iztēle, kā es no priekšas, kuras visiem auditorijas biedriem, saviem kursabiedriem, ļoti daudziem, biju stāstījuši šo, un tagad man ir jānomet 10 kilogrami, kā es principā kā bumba atgriezos jau savā vietā, vai kā klucis es aizgāju. Līdz tam es biju normāli aizgājis, tad es tā klucis aizgāju. Apsēdos, un man šķita, vai es aizņemu tiešām vienu vai nu jau 4 vietas. Un tad paralēli es dzirdēju kaut kur tālumā tādu balsi, mans kursabiedrs saka, nē, viņa jau tagad varētu lasīt ziņas. Turklāt, viņai ir ļoti skaists deguns. Viņš joprojām ir vienīgais cilvēks šīs planētas, kurš ir pateicis, ka man ir skaists deguns, bet mēs joprojām ar viņu esam draugi un strādājam kopā ziņu dienestā. Tā kā mēs tur nokļuvām, abi divi. Bet šis viss gadījums man mācīja to, ka ir Jums kāds pateica, ka jāaplaudē priekšā? Paldies! Un tālāk dodoties šajā stāstā, es gribēju teikt to, ka es joprojām domāju pēc šīs mācības, cik ārkārtīgi svarīgi, ka mēs uz citu skatāmies vairāk caur sirdi nekā ar acīm. Un ja mēs skatāmies ar acīm, tad daram to piemiekti, lai mēs saredzam to, kas šajā cilvēkā varbūt patiesībā dzīvo vai ko viņš patiesībā jūt. Un tālāk man stāsts ved uz to, ka kādu brīdi es biju pazudus no televīzijas ekrāniem. Tas jau bija krietni vēlāk. Un es pazudu uz 3 mēnešiem, jo man bija muguras problēmas. Un tajā mirklī mākslīgais intelekts izdomāja, ka ir īstais laiks padarboties. Un tajā brīdī internets kamera izdomāja iztaisīt virsrakstu, kur pazudus garklāva. Viņa ir pazudus, jo viņai ir kāju sēnīte, un jums ir jālieto šīs revolucionālās zāles, lai jūs atbrīvotos no šīs kāju sēnītes. Kolosāli. Un es lasu to, un es nesaprotu, ko man tieši darīt. Tagad raudāt vai kā, vai priecāties. Bet es jums saku, tās zāles noteikti nepērciet. Bet ko man tas viss mācīja? Man tas mācīja to, ka mākslīgais intelekts patiesi var izdomāt ārprātīgi draņķīgus virsrakstus, bet cilvēki tomēr, tas, ko cilvēki mums saka, tas sāp vairāk, tas sāp ilgāk un tas sāp stiprāk. Un tad bija nākamais stāsts pēc kāda laika, ka es pēc agras rīta mājiņas ārkārtīgi nogurusi ar to rītu, tādu nogurumu seju pēc negulētas nakts un vēl ar 17 citām dzīves problēmām ar grima kārtu. Biju veikalā, un tur es satiku kādu meiteni, ko es nebiju satikusi daudzus gadus. Es viņu satieku, un es redzu, ka tajā mirklī, kad mēs satiekamies, viņa uz mani tā skarās ar tādu, viņa skatījās ar piemiektu aci. Viņa skarās ar piemiektu aci, un tā viņa saka, nu, tu jau arī jaunāka nekļūsti. Tāda savicējusi. Es tajā brīdī domāju, jā, es neesmu nekāds Benjamins Batons, bet pēc tam vienkārši, es ilgi par to domāju, un man tas patiešām, kāpēc es par to domāju? Es taču zinu, jā, ka viss tas process tāds ir reāli, bet tomēr tas kaut kā tajā brīdī
nebija laikam īsti man vajadzīgs, un tad es ilgi pārdzīvoju par to. Un īstenībā jau arī jūs šeit redzot, un jūs redzot, cik jūs visi esat fantastisks, un to var redzēt pēc tās atmosfēras, kas ir šeit. Es domāju, ka labās lietas ar mums notiek vairāk un biežāk, un tā ir. Es ceru, ka jūs man varat piekrist, un jūsu dzīvē notiek lietas, kas par to liecina, bet vienkārši sliktās skaļāk. Un tā tas ir, un tās mēs atceramies vienmēr labāk. Un tad es domāju par to, kas ir tās lietas, kas man palīdz ikdienā. Un kā es ar to visu cīnos, jo patiesībā sakot, es varētu jau tādu grāmatiņu sarakstīt ar to, cik daudz dažādu komentāru ir bijuši par manu izskatu, par maniem vasaras raibumiem, par maniem matiem, par manu figūru, par katru ķermeņa daļu, principā. Internetā var atrast kādu vēstījumu. Un tad es parasti domāju, apsēžos un domāju, ka es jau pati zinu, kas es esmu. Un mani cilvēki arī, kas ir tuvākie, zina, kāda es esmu. Un pati laikam ejot, veidoju to savu ētikas kodu, kas man ir pašai pret sevi un arī pret apkārtējo pasauli. Un šo ētikas kodu man zināmā mērā ir iemācījusi arī mana ģimene, kas ir mans saknes, kas ir mans pamats un pie tā uguns, kur es vienmēr varu atgriezties un sildīties tad, kad man ir īpaši augsti vai īpaši sāpīgi. Es nevienmēr runāju, bet tā ir arī ir mana paša dziedināšanās, kādā veidā es ar to mēģinu tikt galā. Un nevienmēr ir arī to darīt viegli. Tas prasa spēku, tas prasa arī pāraugt pašam sevi. Un domājot par to visu, es kaut kā mācos arī peldēt cauri šiem zemākajiem punktiem, kas, es domāju, mūs visus kaut kādā brīdī piemeklē. Un tad viena no tām atslēgām man pašai arī ir tā iešana pārgājienos, un es izvēlos apzināti tos smagākos, un tie smagākie tiek izvēlēti tāpēc, ka tā ir iespēja būt tam, kas tu esi īstam, un tu vienīgais cilvēks, kam tev kaut kas varbūt ir jāpierāda, un dažreiz arī nav, esi tu pats. Un man jautā, no kā tu centies aiziet, es ilgi arī domāju, ka tās atbildes ir daudz, un beigās es arī domājot par šodienu sapratu, ka patiesībā sakot, man tā atbilde ir viena. Es nevis cenšos aiziet, bet es cenšos atnākt pie miera. Kad šķiet, ka tas ir tas, kādā veidā es cenšos tikt pāri visām šīm lietām. Jo ir jau tā, ka patiesībā sakot, ikdienā mūs var sāpināt citi, bet īstenībā, ja mēs tā padomājam, mums absolūti dažreiz pietiek ar to, ka mēs paši darām sev pāri un paši sevi sāpinām visvairāk un sevi tiesājam visvairāk. Bet, kad pasaulē nāk maziņš bērniņš, tad šis bērniņš, protams, nokļūst ģimenes vidē ar mammu un tēti, un tad mamma un tētis saka šim bērnam lietas, kas viņam būs svarīgas tālāk dzīvē. Viņi veido viņu. Un tāpēc ir svarīgi, ko saka mātes savām meitām un dēliem, bet vēlāk mēs visi iekļūstam sabiedrībā, kas veido to visu tālāk. Un tad notiek šī tālāk veidošanās, kur katram no mums ir atbildība. Piemēram, kāds mazs bērniņš, manai draudzenei ir 4-gadīga meitiņa, un katru reizi, kad es aizgāju pie viņas ciemos, viņa rādīja savus baleta soļus jaunākos, un tāda viegli kā pūciņa skrēja pa istabu un dejoja. Un tad pienāca kāda reize, kur baleta skolotāja nodarbībā bija pateikusi šai 4-gadīgajai meitenītei, ka viņa ir kaza. Šī meitenīte vairs neiet dejot baletu. Bet es nezinu, kāda būtu viņas nākotne, ja viņa turpinātu mācīties dejot baletu, un māma viņu nespēja pārliecināt. Tāpēc šodien man šķiet, ka es gribētu aicināt visus padomāt par to, ka mēs visi esam tādas sabiedrības arhitektūras pamatlicēji. Un ka spēks ir tajā, ja mēs visi esam cits citam. Un ja mēs varam cits citu celt, un mēs varam cits citu arī graut. Un ir tik svarīgi, ka mēs esam arī tā māsība, kas var ļaut šai planētai doties uz priekšu. Jo sievietēs ir tā unikalitāte. Tā dziļā empātija, tā smalkā jūtu pasauli, kur ir spēja sajust citam citu dažreiz pat vairāk nekā citiem. Tāpēc arī esmu ļoti pateicīga, ka šajā dienā es varu būt šeit, varu būt kopā šodien ar jums, jo es ticu, ka arī tās sievietes, kas ir šeit varbūt un ir bijušas iepriekšējās līderes konferencēs, ir kaut ko paņēmušas sev līdzi, kas varbūt kaut kā ir ietekmējušas jūsu dzīvi. Un noteikti arī esot šodien šeit, jūs kādu citu varat ietekmēt, un varbūt jūs pati, nezinot, esat kādai citai sievietei līdere. Tā absolūti var būt, un es jums gribētu novēlēt, lai jūs esat līderi, lai jūs esat līderi savām draudzenēm, savām meitām, saviem dēliem un cilvēkiem visapkārt. Un ikdienā, kas man pašai palīdz arī dzīvot, ir tas, ka es domāju, ka tā ir patiešām patiesība. Šis senais teiciens par to, ka ir nepieciešams ciems,
lai izaudzinātu bērnu. Un ir nepieciešama cilts šim bērnam apkārt, lai viņam būtu droša un laba dzīve. Un es ticu, ka šī planēta tiešām pateicoties arī jums un cilvēkiem kļūst labāk. Un tāpēc, jā, būsim šī cilts, būsim šis ciems cits citam. Paldies!